Atbildīgie dienesti šogad atklāja, ka Latvijā tiek uzkrāti atkritumi, kuriem bija jābūt pārstrādātiem. Uzņēmumi saņem nodokļu atlaides par to, ka iepakojums tiks savākts, sašķirots un pārstrādās. Vairākas nelielas firmas saņēmušas sodu par prasību neizpildīšanu, piemēram, stikla iepakojuma pārstrādē. Sankcijas nav skārušas lielākos tirgus dalībniekus, tie vēl tiek pārbaudīti. De facto interesējās, vai šīs kompānijas tiešām savāc tik lielus stikla apjomus kā uzrāda un kāpēc no šī stikla netiek izgatavotas jaunas pudeles, bet tas tiek aprakts Latvijas ceļos. Uzņēmumiem, kas pārdod preces iepakojumā, Latvijā ir jāmaksā dabas resursu nodoklis. Taču ir organizācijas, kas piedāvā 100% atbrīvojumu no šī nodokļa nomaksas. Šīs organizācijas apņemas iepakojumu savākt, sašķirot, stiklu pie stikla, papīru pie papīra, bet pats galvenais pārstrādāt. Birokrātiski šīs organizācijas sauc par ražotāju atbildības sistēmām. Ražotāji un tirgotāji tā maksā, lai nebūtu jāmaksā nodoklis budžetā. Taču trīs sistēmas šogad saņēma 10 kārtīgu nodokļu uzrēķinu 30 miljonu eiro apmērā, jo nesot atkritumus, to starp stiklu pārstrādājušas. Pagaidām iekritušas ir salīdzinoši mazas kompānijas. Lielākās zaļo punktu un zaļo jostu valsts vides dienests vēl pārbauda. Viens no lielākajiem stikla savācējiem Latvijā ir uzņēmums Zaļais cikls, un tas stiklu savāc, spriežot pēc piešķirtās atļaujas, šeit Rīgā Krustpils ielā 8. Aiz žoga var redzēt dažus konteinerus, taču neredz lielus stikla kalns. Šajā adresē pagājušajā gadā savāktas 6000 tonnas stikla iepakojuma. Tas ir daudz. Tā ir nepilna kravas mašīna dienā. Apmēram šāds konteiners. Vai arī divi šādi pudeļu kalni visa gada laikā. Zaļais cikls nepiedalās pašvaldību organizētajā atkrituma savākšanā, taču uzņēmums iemanījies savākt daudzas reizes vairāk nekā, piemēram, tādi zināmi operatori kā Clean Air un ZAO. Zaļais cikls Krustpils ielā pērni savācis gandrīz tikpat daudz, cik visa Igaunijas stikla taras depozītu sistēma ar vairāk nekā 800 iepirkšanas punktiem. Vēl vairāk nekā Krustpils ielā Zaļais cikls ir savācis citā teritorijā – Radži ielā 14. Krustpils iela ir tā, kurā darbība ir notikusi pagājušajā gadā un šajā gadā ir pārtraukta. Savukārt Radžu iela ir tā, uz kuriem tā ir pārcelta. Es tur biju un es redzēju tajā skaitā arī stikla iepakojuma atkritumus, kas tur bija lielā daudzumā. Bet attiecībā par visu, kas saistīts ar cipariem un viņu sakritību vai nesakritību, to mēs varēsim komentēt tikai tad, kad pārbauda būs beigusies. Zaļais cikls ir sistēmas Zaļā josta uzņēmums. Zaļā josta patiešo ar atkritumu savākšanu nedarbo. Zaļā josta šo pakalpojumu pērk jau no dažādiem Latvijas nozares uzņēmumiem. Principā tiek sakoncentrēts ar zaļo ciklu šo apjomu, kur tālāk jau iet uz pārstrādi. Vai par stiklu jūs varat pārliecinoši teikt, ka tas apjoms, kas ir uzrādīts, tas tad arī ir tas, ko jūs esat pārstrādājuši? Un tur nav nekādas tur grāmatvediskas atšķirības. Nu, mēs teikam kontrolēti no vidus institūciju puses, un ja tā būtu, jūs droši vien man citā kontekstā runātu. Pārskatos gan rakstīts, ka citi atkrituma apsaimniekotāji Zaļās jostas meitas uzņēmumam nodevuši maz, nepilnu 1000 tonu no uzrādītajiem 14000 tonu. Tātad lielākā daļa stikla iepakojuma savākta citā ceļā. Kamēr pārvaldes nav pabeigtas, nozeres uzraugi nekomentē, vai arī lielākās sistēmas ir ko pārkāpušas. Es pieļauju, ka tiek sazīmēti papīri, bet ka tā realitāte, tā materiāla plūsma notiek krietni, varbūt mazākos apjomos vai nenotiek vispār. Ir lietas, ko valsts vidus dienests nespēja nokontrolēt, vismaz pie šobrīdējās kapacitātes. Vai par zaļo jostu un par zaļo punktu ir kaut kādi signāli bijuši par to, ka tur kaut kādas neatbilstības ir? Par šīm divām sistēmām tādu īsti nav. Ozol gan atzīst, ka neformālas norādes par konkurentiem nākušas jau no sodītajiem tirgus dalībniekiem. Šī ir stikla pārstrādes rūpnīca Jarvakandi, Igaunijā. Šeit smalcina stikla iepakojumu un sūta to tālāk uz rūpnīcām jaunu pudeļu un burku izgatavošanai. Stikls ir ļoti vērtīgs materiāls un katru gadu tas kļūst vērtīgāks. Ir daudz lētāk ražot pudeles no veca stikla nekā sāk tās izgatavot no smiltīm. Uz stikla rūpnīcām Igaunijā un Lietuvā aizceļo tikai daļa no Latvijā savāktā stikla iepakojuma. Pārējais tiek samalts Latvijā un izmantots kā būvniecības materiāls.
Gan zaļais punkts, gan zaļā josta savos izglītošanas materiālos min, kas tik iespējams pārstrādāt bezgalīgi, un tas nezaudē kvalitāti. Taču, ja to pārvērš celtniecības materiālā, tikko mūžs beidzas. Tad kāpēc to dara? Iespējamas vismaz trīs versijas. Nepatīkamākā – oficiāli uzrādīties stikla apjomi netiek savākti, un sajaukšana ar smiltīm ir vieglākais veids, kā noslēpt pēdas. Citas versijas – vest pie kaimiņiem ir finansiāli neizdevīgi, vai arī stikls ir pārāk netīrs, un rūpnīcas to neņem pretī. Tieši to min arī kompānijas. Šī cena, par ko stikls tiek nopirkts stikla rūpnīcā, principā pat nenokompensē transporta izdevumus līdz Lietuvai. Šādiem tiek pārdots stikla rūpnīca tiešām labas kvalitātes stikls, kas ir viendabīgs, tīrs, teiksim. Tas, kas stikls ir jaukts, netīrs, dažādi, teiksim, krāsa kopā, teiksim, ekonomiski pamatotāk ir šo te stiklu jau pārstrādāt smiltīs, samalt un iestrādāt būmateriālos. Stikls, kas ir zemes kvalitātes, nu, dažādi pieaugumi jūs varat redzēt, ja? Ko stikla pārstrādes rūpnīcas nelabprāt ņem, tad tam ir atrasts cits risinājums. Un tas ir atrasts risinājums tepat Latvijā. Tie ir konkrēti uzņēmumi Dunkers un partneri, kā arī priekuļu bloki, kur šo te stiklu samaļ un tālāk attiecīgi Dunkers un partneri iestrādā ceļos. Tas nav nekas jauns. Un savukārt priekuļu blokos izgatavo šādu te bloku. Taču Jarvakandī rūpnīca apgalvo, ka viņi pieņem arī netīrītu stiklu un paši aizbrauc tam pakaļ un vēl samaksā. Arī mēs nelielu daļu no mūsu saražotāko nepieņem stikla rūpnīcās piedāvājam cementa bloku ražotājiem. Taču Igaunijā šo bloku ražotāju nevēlas maksāt par stikla smiltīm. Ekonomiski izdevīgāk ir stiklu piedāvāt pudeļu ražotājiem. Vairāk nekā stundu esmu pavadījis pie priekuļu betona rūpnīcas. Teritorijā nemana nekādu kustību, neviena kravas mašīna nav arī braukusi iekšā vai braukusi ārā no teritorijas. Nedēļu vēlāk, kad de facto piesakās uz interviju, rūpnīcā darbs rit pilnā sparā – stikla attīra un maļa. Rūpnīcas vadītājs stāsta, ka līnija nedarbina katru dienu, taču apgalvo, ka dokumentos minētie pārstrādes apjomi atbilst patiesajiem. Zaļā josta pērn gandrīz visu stikla iepakojumu nogādāja nevis pudeļu un burtu izgatavotājiem, bet samala šeit, priekuļu blokā. Nesen te viesojās vidas dienesta inspektori. Domāju, ka tur viss ir kārtībā. Jo mēs jau veicam ražošanu. Nu, tā jau nav ko slēpt, jūs paši redzat visu. Nu, viss notiek, transports kustās. Viss nāk piekšā, to jau var pārbaudīt arī pēc dokumentiem, ko viņi arī veica. Mēs konstatējām, ka viņi 16. Gadā mazliet vairāk ir pārstrādājuši, nekā viņiem ir atļauts atļaujā, bet šis te pārsniegums ir nenozīmīgs. Savukārt apmēram puse no citas sistēmas zaļais punkts savāktā iepakojuma pērn nonāca šai adresē – Edvarda Treimaņa Zvārguļa ielā Cēsīs. Tagad te ir ar zāli apaugušas stikla čupas, bet nav tehnika. Pārstrādi veicis uzņēmums Dunkers un partneri. Līdz šī gada sākumam tā līdzīpašnieks bija Saeimas deputāts Ārtis Rasmanis. Viņš apgalvo, ka minēti 8000 tonu stikla adresē arī ir pārstrādāti. Šī pārstrāde notiek ar mobīlajām iekārtām, gan ar mobīlo drupinātāju mobīlo sijāšanas iekārtu. Līdz ar to, kas tur šobrīd notiek, es īsti nevaru atbildēt, jo man to nav nekāda sakara, bet tas viss, kas ir pagājušā gadā, viss, kas ir nodot atskaitēs valsts vidas dienestam, tas viss ir noticis. Konstatējām, ka šogad tur nekāda darbība nav notikusi, tas ir redzams un saprotams. Attiecībā par to, kas tur ir vai nav noticis 2016. Gadā, pārbaude vēl turpinās. Valsts vidas dienas prognozēja, ka pārbaudes par lielākajiem tirgus dalībniekiem zaļo punktu un zaļo jostu pabeigs divu nedēļu laikā. Tiklīdz pārstrādes ķēdēs iesaistītie būs atbildējuši, vai tiešām iepakojumam ir piešķirta otra dzīve. Ja atklāsies, ka kāda no sistēmām nav izpildījusi prasības, par to paredzēts desmitkārtīgs dabas resursu nodoklis.